Mans brīvprātīgais darbs. Es rīkoju festivālu, kurā mācām rādām, kā ieklausīties sevī un dabā, lai parādītu, ka atpūsties var arī citādāk. Bieži arī fotografēju bez samaksas, priecājos kādam palīdzēt ar savu talantu un profesionālu pieredzi. Ja katrs Latvijas iedzīvotājs vismaz 2 stundas nedēļā veltītu brīvprātīgiem darbam, Latvijai būtu daudz vairāk priecīgu cilvēku.